vai tu vari mazliet definēt, ir žanriski, kas bija Latvian beat, jo cik es saprotu, tad viņi vairs nav šī žanra. Tādi improvizēti rapiņi, ja, ar, kas tagad ir ar tādu īpašu smaržu, kā saka. Un arī tā, nu, tās mūzikas, kaut kādi konkrēti basa gājieni pārsvarā, hausā vai hip-hopā, un tad arī stāsta virsū pantiņus. Tā, Maskavā vai Ņujorkā, kur visu mēģina tā kā vienā maisā sabāt, saukt par old school. Art Club 91. Gadā rīkoja DJ tūri, kurā arī tu piedalījies brīžos, kad tu neatradies Berlīnē. Un šī tūra atstāja milzīgu iespēju uz Latvijas kultūras un klubu konkrētu dzīvi. Varbūt atminies pāris kaut kādas lietas, kāpēc tas bija tik būtiski. Nu, man, es jau tā kā savu biju izdarījis tā, nu, izveidojis rietumos tos hitus, kas arī tur patika vietējiem, tiem, kas nesaprata latviešu valodu. Un skaņa bija pietiekoši laba šiem hitiem, Go East Bam vai par purvāzi, aka. Un tad ar šiem skaņdarbiem tad arī es piedalījos tajā tūrē. Un katreiz ļoti svarīgi man bija tas improvizācijas moments, kā varēja nu, freestylā laist brīvi, nu, skaitīt pantiņus gan par to, kas sasāpējis tieši tai dienā vai tai laikā, vai arī par to tieši, nu, kas uz vietas notiek tai sekundē, kas parādās. Tev uzskat arī par Latvijas hip-hop krustēvu, proti 82. Gadā grupas dzeltnieku pasnieku kompozīcijā bezcerīgā dziesma starpspēlē tu skaiti rapu. Vai tu piekrīti pirmkārt tam, ka šis ir uzskatāms par pirmo Latvijas hip-hop gabalu? Nu, es atkal gribētu to Maskavu pieminēt, jo Maskavā, piemēram, nu, tur tā īpaši nešķirojas. Hip-hops un raps tas ir viens un tas pats. Ja? Pie mums tomēr vairāk iedziļinoties, un arī varbūt tie, nu, Melli Amerikā, viņi jau arī, nu, zina, ka hip-hops vairāk tā kā dzīvesveids un tāds stiliņš, un raps varbūt arī rokā, džezā, klasiskajā mūzikā, vai kas skaitāms rīmes, ja, latviešu tautas dziesmas jau arī ir raps. Tad, kad tu rakstīji šo tekstu dzeltno pasnieku kompozīcijā, tu jau zināji par to, kad Amerikā ir raps, hip-hops, jo tur viņš aizsākās jau 70. Gadu sākumā, vai arī tas bija... Jā, tajā laikā nu, bija maz to informācijas avotu, bet mēs ar dzeltniem pasniekiem pagrīdē Zvejnieku kolhoza uzvara pagrabā klausījāmies Luksemburgas rādio, tāds, nu, Radio Luxemburg, bet no Londons. Un tur spēlēja topu, jeb tos hitus, nu, kas tajā brīdī populāri. Un tur bija tas New Wave, jeb jaunā viļņa laiks, un daudz dažādas interesantas mūzikas. Tad 70. Gadu beigās uzzināja, kas ir grupa Police un kas ir Stings un vēl dažādas interesantas lietas. Un tur bija arī 70. Gadu funk mūzika un tur bija tāds Captain Sensible skaņdarbs, kur Džeks skaita pantiņu ritmiski. Man liekas, tas ļoti interesanti un skaisti. Un tāpēc es ierosināju skaņdarbā bezcerīgā dziesma arī noskaitīt pantiņu kā tādu žanru, kas arī kaut kur aiz okeāna vai aiz... dzels priekškarērio iezīmējies. 91. Gada DJ tūrē bez DJ-iem piedalījās arī viena grupa no Grobiņas ar nosaukumu Skalp un AG un Raits vienā no intervijām portālam Delfi 2003. Gadā ir minējuši, ka šī tad arī ir uzskatām par pirmo īsto hip-hop vai rap grupu Latvijā. Vai tu zini kaut ko par šo grupu? Nē, es zinu, ka bija grupa Skalp un ka tas bija baigi forši. Tas bija... jau tāds nākamais vilnis, kad mūziķi iefano par šo te DJ-u lietu, ja? Un ka mūziķi, kas novērtē, ka DJ-s ir līdzīgs mākslinieks kā mūziķis, arī mēģina kaut ko tajā stilā darīt. Jo DJ to visu darīja studijā, līmējot kopā un taisot skaņdarbus, ja, digitāli. Bet, ka to visu jau šādu stilu var arī nospēlēt dzīvajā. Tas jau tāds pēcvilnis tam nu, DJ mūzikas attīstībai. Un ļoti patīkam, ka Skalp jau tik ātri jau iebrauc.